Ar deputātu balsojumu noslēgusies Vestienas un Bērzaunes pagastu pārvalžu vadītāju apstiprināšana amatā – Bērzaunē Edgars Lācis, bet Vestienas pagastā Marika Zembaha. Šoreiz atšķirībā no citām reizēm uz vakantajām amatvietām bija pieteicies rekordliels pretendentu skaits. Arī sabiedrība aktīvi iesaistījās šai procesā, gan rīkojot piketu pie domas ēkas, gan vācot parakstus un aktīvi iesaistoties diskusijās iedzīvotāju tikšanās reizēs ar kandidātiem. Bija jēga nākt, ir kaut kas izkristalizējies, tā kā skaidrāks tapis. Nu, liekas, ka nē. Kādēļ? Vienkārši. Bet jautājumi taču bija iespēja jautājumus uzdot. Nu, pa jautājumu bija, bet nu atbildes tādas, kā es gribēju, nesaņēmu. Bet tāpēc, kā vaina? Kā vaina? Tāpēc, ka kādu es uzdevis, nesaņēmu. Tāpēc, ka es zinu, kāds darbu ir izdarījis aizstrauc, jā, to es zinu. Tas ir pierādīts visiem. Tas, kas saplēs un tā, tas to neskaidīs. Bet tā... Gribējās drusku vairāk to šovu. Bet, nu, labi, labi, ka sanāca iedzīvotāji, ļoti daudz viņu šeit ir. Un, nu, kā arī teicu, uz kultūras dzīvi, ja tik daudz nāktu, tad kultūras dzīve arī pagastā plauktu. Šāda piebilde tādēļ, ka diskusiju laikā bērzonieši pauda neapmierinātību par kultūras pasākumu organizēšanu pagastā. Taču, kā vēlāk atklājās, daļa vainas jāuzņemas pašiem iedzīvotājiem, kas kultūras pasākumus apmeklē visai kūtri. Vēloties noskaidrot pretendentu redzējumu dažādās sfērās, izkristalizējās bērzonas aktuālākās problēmas, tostarp jaunatnes piesaiste un citi klupšanas akmeņi. Lai mēs piesaistītu jauno paaudzi, protams, neizpalikt uzņēmēju darbībai un darba vietām un dzīvošanai, bet lai tie jaunieši šeit nāk, un tad arī būs bērnudārs un skola. Un skolai būtu tiešām jaunas telpas, ja tādas skiču projekts, kāds bija mums bērnudārs telpās, un jaunai paaudzē vajag modernu skolu, modernu bērnudārzu, un arī tie paši modernie rotiļu laukumi, un tad arī mēs piesaistīsim. Var redzēt viedokli, kāds ir iedzīvotājiem un viņu vajadzības varbūt sadzirdēt. Vai izkristalizējās arī kaut kādas problēmas šodien? Kā jūs dzirdējāt, ceļi, skola, bērnu dārs un, protams, uzņēmējdarbība, kura ir jāattīsta, kas ir pamats visam, lai pēc tam mums gan skola pastāvēt, gan bērnu dārs. Šeit ir divi ciemi, bet viņi ir viens kopums, Bērzaunes pagasts, un pie tā būtu arī visiem iedzīvotājiem jāsaprot, ka tas ir Bērzaunes pagasts. Sauleskalns ir tikai nosaukums, un viņiem visiem ir jābūt kopā. Tas nekas, ja ir vienā ciema pusē, teiksim, skola vai otrā pusē ir bērnu dārs, bet viss ir kopā Bērzaunes pagasts. Savukārt vestieniešus interesē, kad sāk sakārtot pagasta graustus, vai Vestienā būs ģimenes ārsts, kad atrisinās problēmas ar kanalizāciju un virkne citu jautājumu, tostarp skolas nākotne un kandidātu redzējums tās saglabāšanai. Ir diezgan grūti saprast to, varbūt cik daudz, kurš kandidāts ir kompetents izglītības jautājumos. Tie kandidāti, kuriem ir saistība ar skolu, viņi vairāk šo pārzina jautājumu un jau ir konkrētāki priešlikumi, konkrētāki ierosinājumi, ko varbūt varētu darīt, lai izglītība saglabātos Vestienas pagastā vai, lai, piemēram, tas pats jautājums par bērnu skaita palielināšanu, bet nu, tie ir diezgan daži izteicieni ir diezgan utopiski. Kā uzsver skolas direktore, šobrīd tiek solīta gan interešu izglītības attīstība, kas visnotaļ ir svarīgs jautājums, gan dažādu projektu rakstīšana un realizēšana, taču cik no tā visa esot reāli izpildāms, ja Vestienas pagastā dzīvo 1600 iedzīvotāju? Šeit klātesot, man kaut kas asociējas ar kārtējām vēlēšanām, ar kādiem kārtējiem solījumiem, ar kādējām programmām, ja? Bet nu, cik īstenosies, tas ir viss atkarīgs no reālās dzīves. Mēs, man liekas, diezgan daudz arī piemirstam to, lai to idejas realizētu, ir ļoti vajadzīgs finansiālais sakums. Lai arī iedzīvotāju viedoklis nav noteicošais pretendentu izvēlē, tikšanās ar iedzīvotājiem komisijai dod iespēju pilnīgāk ieraudzīt kandidātu stiprās un vājās puses. Ja dzirdētas tautas viedoklis, ir labāk iepazīti šie te kandidāti, ko atbildot uz iedzīvotāju jautājumiem, un noteikti tikai tādā prezentācijā vien, ko šie kandidāti sniedz komitejai, nu, varbūt, ka nepilnīgi ir šodien daudz vairāk ieguvām informācijas, un vakar arī personīgi man tas noteikti palīdzēs, lai izvēlētos savu kandidātu, un es domāju, ka maniem kolēģiem arī. Uz domes sēdi noslēguma izvērtēšanai tika virzīti divi kandidāti no katra pagasta, un abos gadījumos balsojums bija līdzvērtīgs. Ar 10 deputātu balsīm par tika ievēlēts Edgars Lācis un Marika Zembaha. Lēmums bija iepriekš paredzams, jo, manuprāt, tika izvēlēti pretendenti, ar kuriem domes sastāva vairākumam būs vieglāk sastrādāties.
Vestienas gadījumā otrs kandidāts, kas bija gados jauns un ienācējis gan pagastā, gan novadā, es pieļauju, ka viņu šī riska faktora daļa arī neizvēlējās, neizraudzījās, lai gan viņa, tiksim, tas redzējums uz Vestienas pagasta attīstību bija, nu, manuprāt, spožāks, varbūt, nu, kā es minēju, nedaudz arī riskantāks, jo iespējams, ka domas deputāti nevēlās uzņemties tādu risku, lai, teiksim, nu, šis cilvēks pēc tam sevi neteicinojas amatā, būtu atkal jāņem nost. Nepamanīta nepalika arī deputātu piebilde par iekšējām cīņām pagastā. Es minēju tas, ka tur šobrīd cīnās divas ģimenes, divi klani vai pat vairāki klani, līdz ar to arī tur, teiksim, tā ir, es pieļauju, ka, nu, būs konfrontācijas, būs varbūt kaut kādi, vismaz sākuma posmā kaut kādas iedzīvotāji, teiksim, tā nepatikas izpausmes, bet vai tās būs ilgtermiņā, nemāku teikt. Nedaudz sarežģītāka situācija pēc politologa domām izveidojusies Bērzaunes pagastā. Jebkuru no kandidātiem viņi izraudzītos, nu, teiksim, tā daļa bērzaunieši nebūs apmierināti. Un es pieļauju, ka tā arī, ko mēs šodien zālē dzirdējām no Bērzaunes pagasta iedzīvotāju pārstāvjiem, tad ar to cīņa arī nebeigsies. Jaunie pagasta pārvalžu vadītāji darba attiecības uzsāka ar 2. oktobri. Iesākumā tiek slēgts līgums ar pārbaudes laiku uz 3 mēnešiem.